Mani sauc Inga Žentiņa, un par šo interesanto tematu es nāku ar tevīm parunāties no Edmontonas, Kanādā. Es nekad to vēlreiz nepieļaušu. Mēs gribam teikt, ka mēs esam piedzīvojuši kaut ko ļoti nepatīkamu savā dzīvē, bet bieži ir tā, ka mūsu negatīvie notikumi atkārtojās, un tad ir šis jautājums, kāpēc? Mums katram dzīve dod pieredzi, lai izgaismotu to, kas ir jau mūsos. Un katra pieredze, vai tā ir sāpīga, vai tā ir laimīga, ir tikai un vienīgi apskatāma no es pozīcijas. Tikai tad, kad mēs uz situāciju skatāmies no es pozīcijas, ir iespēja ieraudzīt, ko tā grib mums mācīt un līdz ar to arī izmainīt, lai turpmāk tas neatkārtotos, lai vairāk mums šādas pieredzes nav jāpiedzīvo. Kad mēs katrs pats apzināmies, ko es domāju, ko es runāju, ko es darīju, lai es izveidotu konkrēto situāciju, tad mums radīsies iespēja mainīt šo situāciju, ja veidot citu jau no augstāka apziņas līmeņa. Ļoti bieži dažādās sāpīgās pieredzēs ir iesaistīta otra puse, ko cilvēki dēvē par kretīniem, maitām vai nevēlamiem cilvēkiem vai muļķiem. Arī saucamajiem kretīniem un maitām ir sava loma. Tie mums ir kā skolotāji, jeb katra apslēpto programmu izgaismotāji. Ļoti svarīgi šo apzināties, ka mēs katrs pievelkam cilvēkus, mēs katrs pievelkam situāciju, lai atklātu kaut ko, kas ir mūsos, lai šī situācija vai šie cilvēki izgaismotu to, kas mums ir jāierauga sevī. Svarīgi caur aizvainojumiem un vilšanos atpazīt un apgūt atnesto vēsti, kas vienmēr ir par mums pašiem. Ne par vienu citu, bet tikai un vienīgi par mums pašiem. Par enerģijām vai programmām, ko esam sevi ielaiduši noticējuši, un par to, kas veido mūsu realitāti. Ja šo dzīves stundu nesapratīsim, tad līdzīgas situācijas atkārtosies. Vai būs cita situācija, bet principā pamatvēsts būs tieši tā pati. Biežāk sastaptā vēsts, ko kretīna vai maitas māca, ir ieraudzīt savu vibrāciju diapazonu un atpazīt savas programmas. Kā piemēram, upura loma ļoti bieži sastopams. Ja tevi apspiež, noniecina, komandē, manipulē, tad šis cilvēks tev izgaismo to, ka laiks ir iziet no upara lomas. Dažādas situācijas vai saistība ar cilvēkiem mums arī atklāja mūsos pašos kādas idejas, stereotipus vai kaut ko tādu, kam mēs esam noticējuši un kas mums klusi, kā maza klusa balstiņa zemapziņā čukst, kaut kur dzirdētus vārdus, kā piemēram, visi vīrieši ir kretīni. Jeb visas sievietes ir maitas. Tas ir ļoti sastopams. Un šīs te programmas mums liek caur zemapziņu pievilkt tieši šādus cilvēkus, lai apstiprinātos tas, ka tā ir taisnība. Vai arī, piemēram, cilvēki saka, Latvijā jau vairāk nav normāli vīrieši, vai Latvijā jau nav normāli sievieši, vai pasaulē jau nevar satikt normālu cilvēku. Ja tu esi noticējis šai idejai, tad tev dzīve vienmēr pierādīs, ka tev ir taisnība. Un tad ir jautājums, vai tu to vēlies? Vai arī bieži sastapts teiciens ir, ka visi darba devēji jau ir žmogas, skopuļi, ka neko jau nevar nopelnīt un ka neviens negrib maksāt un visi tikai grib izkalpināt. Ja tu ar šādu ideju vai zemapziņas programmu ej uz darbu, tad tu nevarēsi sev piesaistīt algas palielinājumu vai tu nevarēsi sev piesaistīt papildus ienākumus, jo šī zemapziņas programma tev to visu bloķē. Viss, kam tu tici, tas manifestēsies. Tas būs tavā dzīvē kā pierādījums, ka tev taisnība. Visums vienmēr tev teiks, tev taisnība, tev taisnība. Jeb kam tu esi noticējis, tev visums, jeb dzīve, jeb situācijas, tevi atbalstīs un teiks, tev taisnība. Visums nekad neies pret mūsu iekšējo ticību, mūsu programām, kas saucās tā ir, tā tas notiek, es jau teicu, es taču teicu, ka tas tā ir. Radītājs, jeb augstākā apziņa, jeb Dievs saka, lai notiek pēc tavas ticības. Dvēseles griba visumā ir likums. Apzināta vai neapzināta pārliecība un programmas tās visas darbojas.
Jautājums tagad ir, vai tev tas patīk, ko tu sev piesaisti, vai tas patiešām tev dara. Tev ir iespēja veidot savu realitāti savādāk un nepieļaut to, kas ir piedzīvots, paskatoties un atpazīstot programmas un paplašinot savu apziņu. Tad, kad tava pieredze dod tev skaidri saprast un tu apzinies, o, to es negribu, tas nebija man pa prātam, man tas nepatīk, tad tajā momentā tev arī jāapzinās, ko tad es gribu. To es negribu, ok, bet ko tad es gribu? Un šis ir svarīgs moments apzināties, ko tad es patiesībā gribu. Bieži tas ir ļoti grūts uzdevums formulēt, ko tieši tad es gribu. Tieši vīzijas un konkrētības trūkums, ko tad es gribu, attālina mūs arī saņemt to dzīvē. Bieži ir sastopams, ka cilvēks domā, ka tas zina, ko grib, bet faktiski ir pretēji. Un viņš saka, piemēram, es gribu labu darbinieku, bet ne tādu, kas kavē darbu vai slaistās, vai kas citu saprunā. Gribu tādu, kas ir profesionāls savā jomā, nu, bet ne tādu, kas sakāpinātām prasībām vai kas nespēja pielāgoties jauninājumiem. Paskaties, uz ko ir fokus. 80% uz to, ko negrib. Un kādu darbinieku tad piesaistīs? Nu, protams, ka tādu kādu negrib. Tāpēc, ka runā vairāk par to, ko negrib. Uz kuru tematiku iet enerģija, tas arī vairojas, to mēs arī piesaistam. Bieži mēs dzīvē arī runājam tādas lietas vai izsakam frāzes, un pēc tam brīnamies, kāpēc notiek it kā pretēst, ko mēs gribējām, bet mūsu viss fokus un mūsu enerģija aizgāja uz to, ko mēs faktiski nevēlējāmies. Un kā piemēram, mēs varbūt bieži bērniem sakam, nekā peļķē, paliks slapjas kājas. Un tad mums jāapzinās, ko tad mēs piesaistam. Mūsu vibrācija, jeb tematika ir peļķe un slapjas kājas. Mēs tā vietā labāk varētu teikt, ej kur sauss, lai tev paliek tīras sausas kājas. Šajā gadījumā vibrācija, jeb tematika ir sausums un tīras kājas. Jeb kā vēl viens piemērs. Bieži sievietes saka, es gribu, lai man nav krunciņu un lai nav liekais svars. Sajūta, uz ko iet fokus, uz ko iet vibrācija? Jā, uz krunciņām un uz lieko svaru, jo mēs par to runājot un to visu laiku turot savās vibrācijās, faktiski to uzturam un to piesaistam. Tā vietā labāk teikt, kādu mēs vēlamies savu vādu, kā mēs vēlamies izskatīties. Saki, es vēlos maigu, glūdu, tvirtu, jaunavīgu seju sādu un slaidu augumu. Vienmēr runā, domā, vizualizē to, ko tu vēlies. Jā, to, ko tu vēlies, un pozitīvā formā. Tikai un vienīgi pozitīvā formā. Caur domām, vārdiem vizualizēsim, materializēsim to, ko mēs gribam. Šodien ir brīnišķīgi iespēja šos principus apzināties un ieviest viņus savā dzīvē. Apzinātāk runāt, apzinātāk domāt, apzinātāk vizualizēt. Veidosim savu realitāti patīkamāk, lai mums vienmēr apkārt ir mīļa cilvēki, lai pozitīva atmosfēra, lai stipra veselība, lai mums labklājība un lai mīlestība vairojās.